Virspeļņas nodoklis Latvijā ne tikai bankām, bet arī enerģētikas uzņēmumiem. Šādu variantu izskatīs koalīcijas partijas. Peļņa abos sektoros veidojusies pateicoties lielajai inflācijai un cenu svārstībām, nevis uzņēmumu pūļu dēļ. Un nodokļu ieviešana varētu kļūt par veidu, kā šiem uzņēmumiem solidarizēties ar sabiedrību. Vairāk stāsta Krišs Kāris. Finanšu ministrs Arvils Ašerādens koalīcijā bija apņēmies izvirzīt tematu par banku virspeļņu. Pēc šodien notikušās politiķu sanāksmes konkrētu secinājumu par to, ieviesīsim šādu nodokli vai ne, nav. Valdība veidojošo spēku pārstāvji vien minēja, ka ideju izskatīs padziļināti. Latvijas banka iepriekš norādījusi, ka šāds virspeļņas jeb solidaritātes nodoklis vērtējums tikai kā gala risinājums. Primāri Komercbankas būtu jāaicina mainīt savu darbību atsevišķos segmentos. Pirmais ir paplašināt kreditēšanu, ka bankas šobrīd ļoti negribīgi aizdod naudu, mums būtu jāpanāk, ka viņas vairāk kreditē mūsu ekonomikas attīstību. Otrs, ka bankas pazeminātu savas aizdevumu likmes. Šobrīd Latvijā ir visdārgākās aizdevumu likmes visā Eiropas Savienībā. Tam nav nekāda ārēja pamata, un mums būtu nepieciešams, ka bankas arī pārskata savu politiku un pazemina likmes. Un trešais ir, ka bankas palielina savus aizdevumu, depozītu likmes iedzīvotājiem. Pret nodokļu ieviešanu iestājas Finanšu nozares asociācija. Tās atstāšot iespaidu uz finanšu pieejamību un investoru vēlmi ieguldīt līdzekļus Latvijā. Protams, ka mēs uzskatām, ka šāda nodokļu ieviešana ir nevēlama. Un ja būtu jāizvērtē visas tās sekas, kāda šāda nodokļu ieviešana varētu atstāt uz visu kopīgo tautsaimniecību, varbūt ne tik daudz arī uz bankām. Ja par ideju banku peļņu aplikt ar solidaritātes nodokli aktīvi runāts jau visu pagājušo nedēļu, šodien pirmoreiz izskanēja arī doma līdzīgu modeli izvērtēt arī enerģētikas uzņēmumu kontekstā. Tā tas darīts jau citās valstīs. Daudzām šiem kompānijām veidojas neadekvāti ekstrēmi liels peļņas. Un ne tāpēc, kā jau ministrs prezidents minēja, ka būtu efektīva jauna darbība, bet vienkārši šīs tirgus svārstības. Un šo svārstību rezultātā ir astronomisks liels peļņas, daudzviet Eiropā mērojums. Un mēs redzam, kad ir Eiropa šī prakse, ka piemēro virspeļņas nodokli salīdzinājumā ar iepriekšējiem gadiem. Šodien politiķi nespēja nosaukt ne cik liels šis nodoklis abām nozarēm potenciāli varētu būt, ne arī cik ilgā laikā izvērtējumu pabeigs. Vairākas reizes tika minēts, ka šis lēmums nedrīkst būt sasteigts un tam jābūt datos balstītam. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.